ka tas ir tieši es, un kā tas nav tik vienkārši. Ja jūs kaut ko darat, jūs atzināt, jā, ka ar tām visām daudzajām, jā, atrast kaut kādu savu tieši, es teiksim, skrās, gaunu vai ko. Es esmu šeit parādījis ļoti dažādas meklējumas. Jūs redzēsit līdz pat seriālām, nedabiskām krāsām, tādām, jā, tādām arī dabiskām, tādām melnbaltais, atāk pat tur ir, kur man šie pīpas stāsts, man ir melnbalti ilgi, jo runā par tā sev. Un tāds mēģinājums. Es atkal izpūlu dabilu. Ļoti labi, viss ir sīk. Tā, lai varbūt kaut kā pastāk kaut ko vairāk, un tā, lai mēs saprastu. Nu jā, un tā būtu tas mūsu skatījums uz pasauli, latvietība ir diezgan statisks. Stāstoši, bet diezgan statisks, un tas arī sakīt ar fotografēšanas tādu lietu, jā. Ja? Un tad ir tas statiskums un tas stāsts, kā statiskais vairs kaut ko stāstīt. Tas ir tas, tā reizē vārdu spēlesinā. Un kādā veidā tad tas mirklis, kādā veidā tas tā var būt. Un es domāju, ka arī tie mūsu lielie literatūras meistari, kas ir aprakstījuši kaut kādus, nevis tikai tur Jandāli, bet stāstījuši par kādu, par savu kādu mēžu viņi tur brauc un kas tur apmēram notiek, ja, mums ir lielā mērā bijuši audzinātāji tajā visā. Jo viena no lielākām problēmām ir fons, jūs piekritīsiet, kas fotografēja, jūs zināt, ja, ko ar fonu darīt? Uzsvērt, neuzsvērt, vispār ņemt nos, kas tagad digitāli ļoti iespējams, vispār novākt, atstāt baldu, strādāt visu vakaru, bet panākt kaut ko, ja? Tad kādās gammās, cik ko gaisināt, ko darīt ar to un šito, nu, ja man jāatbild, parasti prasas, nu, kas tu esi, fotogrāfs vai tu esi datografiķis? Es saku, labāk tā grāfs. Ja, jo es ne īpaši daudz gribu aizrauties ar tiešai to apstrādes tām lietām. Man ir zinām šabloni, jau kuros jau es apmēram strādāju, tie tās iestrādes apmēram, bet es nelīmēju kopā mākslīgas. Tagad ir tā iespēja, ka no kā var bildu uztaisīt datorā, jo bērni jau taisiem. Paņem, nu neko gandrīz, un uztais tāds ainavs, viņš no dabā nemaz nav bija. Nē, mani interesē tomēr pirmkārt būt dabā tajā vietā tikai ar konkrēto cilvēku, tiksim, nelīmēt viņam tādu savus kādus viņam nav, palabot, ko nu drusku vajag, bet tomēr strādāt drusku ar to bildu, bet tomēr nepārāk daudz. Un drīzāk sev nākamajā reizē labot tās kļūdes, kur man ir bijusi saziņas kļūdes, nu, lai to cilvēku sagatavot fotosesijai vai kaut kādam notikumam vai kaut kam ģimenes sesijai. Vai ar to suni es neesmu sapratījis, ja es viņu kā neesmu fotografējis ar ko tur, ja? Jo to ir tosīši visgrūtāk svešām cilvēkam. Bet kaut kā nonākt, ja, lai pēc iespējas mazāk, es jau sezinu slinks, emplīriešu, bet labi čaklu, lai mazāk vakarā būtu jāsēž, lai tas darbs jau būtu padarīts, uzliekot visu uzstādījumus, mēģinot saprast, kas tas tāds ir un kas mums tagad būtu jāuzliek. Jā, un, protams, laicīgi iekārkot puslīdz tādus objektīvus, ar ko gaismi iet labāk caurkās ar skurstēm. Jo citādi tur neko daudz labi nevar tā būt. Zināt, kas ir graudainība, ja? ISO piegriezt līdz 1000, tur nekas vairs lāga nesenāk, ja? Graudaina bilde, kur tu tagad liks, vai ne? Tad ir jālaiž atkal caur filtriem caur, tad atkal pazūda asums. Viss tās lielās mokas, kas jums ir dažiem pazīstams, kad sādāt ar datoru. Tiešām bildēm jāielk, man ir ļoti labi zināms, un tad nu ir jādomā, kā pēc iespējas ātrāk nomainīt objektīvus, jeb arī izmantot divus aparātus, staipīt, pamatīgi smagu somu, tas grūti. Jā, skatīties, lai nekas neizriku ārā, jo katrs objektīvs ir nu, ļoti ilgāks. Kopā tie ir kopā kaut kādi 5000 lāti tajā somā, jā. Iedomājieties, ja te kaut kas nokrīt, tad jābrauc ir, protams, Nikonistiem jābrauc ir uz Tartu, skaista universitātes pilsēta, vecā skaistā ceļojumā, lai tur nodot un Siedrijā taisīt, tad tas ir dārga. Tāpēc pēdējos gados es neko tādās neuznājas pirtis, tas, kas man ir sapulis, tas apmērām arī ir. Tas ir dārgs prieks, ja grib to tādā profesionālā līmenī darīt. Tas nav lēti. Viss tehnika jaustur spodra. Viens no pēdējiem tiem filtriņiem, ko es priekšā skrūlēju, maksāja 102 lāk. Tikai tas filtriņš, tikai tas, lai nulla gaismi, lai viss gaismiet cauri. Nu, tā. Tā kā, nu, ja grib tādā lietā ieguldīt, vai vienīgi var jau vēl. Ir fotogrāfa Latvijā, kas strādā 25 000 kaklā un tā tālāk, es zinu tādas, ja, bet, nu, grūti pateikt, ja. Nu, kāds ir tas līmenis un arī, vai to var dabūt atpakaļ, ja, tad arī jautājums, kā tu ieguldi un kas tev sponsorē,
vai tev ir kaut kāda palīga ražošana, kas to uztur tieši šo te jautājumu, vai tev kāda bagāta tante, vai kas tad vēl, ja? Nu, es esmu mēģinājis pats to sarūpēt un pats arī tērēt, un līdz ar to man ir vieglāk, jo, zināt, kas viegli nāks, viegli iet, tā visā. Bet tā kā tu pats esi pircis, un tu pats esi domājis, ko tev īsti vajag, un ko tev no tā klāsts tomēr vēl nevajag, man ir jautājis arī, vai tev būs studija, nu, ja varētu atrast kaut kādas telpas, un lēnām kaut ko varbūt iepirkt, varētu domāt. Man ir brīnišķīgs klasebiedrs Arnis Cipersons, un es noteikti viņu gribētu žēlot. Viņš ir, manuprāt, ļoti labs fotogrāfs un sevišķi liels speciālists tajās reportāžās, visādās kāzās un visādās lietās, jā, sevišķi viņš uz to neizdaršanās šiet, jā. Un es Arnim negribētu ņemt mājas nost, un tā, tāpēc nezinu, vēl imbažos būs tā. Jā, nu, Arnis ir tas, kas taisa manas bildes, manas saulrietus. Rekā, nu jā. Mums jau vispār tā klases cita, vai nebija tāda ļoti jauka. Tur bija ļoti, ļoti dažādi cilvēki, kuriem ir dažādi tie dzīves kājumi. Tālāk, ja būtu tā kā iespēja izveidot albumiņu par mūsu dzīvi, kas to zina, kas tur viss kaut kas būtu jārakst. Ar mūsu audzinātājiem un arī skolotēras un Alskarišies. Es domāju, ka tas ir, es jau to pieteikumu vienā gribēju teikt par to klasi, bet tad man kaut kā aizmirsās, un kad jūs, jā, tiešām visi ar kaut ko nodarbojaties ļoti daudz no jūsu klases. Skolā es biju ļoti nostāju. Bet otrs ir vēl tas, kad es arī gribēju teikt to, ka tiešām tu es domāju, ka varētu arī tavs darbs izdot grāmatā. Jo kaut vai tas pats bagātais zvaigznes ABC apgāds, vai tev ir tik ļoti profesionāls tās bildes, kad viņas varētu iet arī tā tautās. Ar to profesionālismu jau ir tā. Tā ir tomēr arī galvenas lietas. Mēs šodien ar vienu no vidzemes vadošiem profesionāliem runājam. Pils varētu papildināt arī kādu, teiksim, kādu krājumu par Latvijas dabu. Tad ir jādomā. Un tad ir otrais jautājums jau ir par to sponsorēšanu. Jebkurā veidā, kad mēs to kaut kādu gribam izdot uz savu galvu, izdot savā redakcijā, kā mēs sakam. Tas ir viens vecs paņēmiens, dažlāk juristi to spēja Latvijā un tā. Krāsājumi kaut ko izdot. Tas ir padāļi. Tie, kas ir saskārušies ar kaut kādu grāmatu sagatavošanu, kaut kādu projektu, tie to zina. Nu, varbūt man tā pievienotā vērtība, ko es tomēr visu laiku lepojos, un jūs jūs esat vēl kaut stīgi savu. Latvijā vienīgais mācīties, kas kaut ko tādu fotografiju vēl kaut kā tādā veidā daros, ja? Un žēl jau ir īstenībā, ka tad, kad mēs te nomirstam tie, kas kaut ko Latvijā dar, nu, tad tā veid tos akmeņus un kaut ko tur atcerās. Tā kā, nu, lai vietas vēl smārtiņam, Preimaniem, ar ko es vienās kāzās sadarbojos ar grupu Tumps, ja, Liepā, ja. Nu jā, nu tad nu ir jā, bet tad, kad tas ansambuls ir un tā, tad mēs to nenovērtējam, un tad, kad, nu tā, piemēram, jā. Es jau nu gan nedomāju, ka nu, cerams jau, ka vēl dzīvoši, un kaut kas vēl labāks būs, un tā, bet laba doma, jā, nu. Nu, es saprotu, ka tev to brīvību negribas zaudēt. Nē, nu. Jo katrā ziņā, katrai vietai ir jāpārdodas. Nu, nē, nu. Vai nu jāsponsorē, nu. Jā, jā. Vai nu. Lai izdod grāmatu, nu tas ir tas jautājums, ko mēs te Latvijā izdarījuši esam. Ar tām lietām mēs esam diezgan daudz lietas arī izniekojuši, un es domāju, ka ļoti, ļoti daudz projekti, kas ir tādi kultūras projekti, ja, ir mākslīgi. Caur pazīšanos vienkārši norakstīt naudu uz kaut kādām lietām, kas tomēr, nu, es teikšu, ka nav māksla. Nu nav tāda, nu tu nejūti, ka kaut kas tur vēl būtu, bet nu viņš, vai tur ir dzejdars, nebūtu dzejnieks, bet dzejdars, kā es sauktu, vai kaut kas tāds, nu tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Tikai laiks noteikti nosaka, kas tad kļūst par klasiku. Jo kultūras zelta fonds ir klasika, jebkurā jomā. Nu, ir roka klasika arī, tāpēc modernās mūzikas pat, vai ne? Nav jau tikai par veco mūziku, tikai, bet mēs tikai neiedomājam simfonisko orķestru vai kā. Un fotogrāfija, īstenībā, mēs zinām, ir ļoti jauna māksla salīdzinoši. Nesacensties mums tie Rembrandt, ja? Jo, un arī tas jautājums, tās tehnoloģijas un tas, kas tas jau liekas, nu tad ir riskanti runāt vispār, cik tas ir māksla, cik tā ir tehnoloģija atkal un tā, ja? Nu, bet es domāju, ka arī datormāksla, kas ar tīro datoru grafiku ņemās, arī ir, nu, uztaisīt labu mājaslapu, jo arī māksla. Bet kādam ir tas, ka viņi mājaslapu apmeklē, viņi ir struktūrāli un kompozicionāli, un tā jau arī māksla. Tāpēc ir grūti pateikt, tātad, kas ir tas, kas noteiks to, nu, jebkur izstādi ir mēģinājums, protams, uzbāsties un būt atpazīstamākam, pamanītākam, vai ne? Un tad, nu, var būtās, kā caur to, ja, ir iespējams kaut kāda depozīcija uz nākotni, un varbūt kaut kas var arī notikt. Bet man arī liekas to,